Pirms 11 mēnešiem šīs ielas un visa Brīvības pieminekļa apkārtne bija pilna ar cilvēkiem, kas sagaidīja mājās mūsu hokeja varoņus. Šajā cilvēku burzmā ne katram bija iespēja nopelnītās medaļas apskatīt tūplānā, taču tagad kāds to var izdarīt šeit, Latvijas Nacionālajā vēstures muzejā. Šos kadrus pa savas darba vietas logu uzņēmuši paši muzeja darbinieki, jo muzeja uzdevums ir iemūžināt arī šodienas vēsturi, un ikgadējais hokeja pavasars ir būtiska daļa no tās. Saņemot Latvijas Hokeja federācijas dāvināto medaļu, uzsvēra Latvijas Nacionālā vēstures muzeja direktora vietniece Anita Meinarte. Šī uzvara ir vēsturiska un mūžīga, un arī muzejs ir lielā mērā iestāde, kas glabā vēstures liecības mūžībai. Un šī medaļa muzeja krājumā glabāsies un cilvēki nāks uz viņu skatīties un atcerēties 2023. Gadu arī pēc ļoti, ļoti daudziem gadiem. Savukārt Hokeja federācijas ģenerālsekretārs Roberts Pļāvais pauda cerību, šī medaļa, kura cita starpā izgatavota tepat Latvijā, apmeklētājiem kalpos nevien nostaļģiskām atmiņām, bet arī par iedrošinājumu jauniem, vēl lielākiem sasniegumiem. Šī medaļa pirmkārt pierādījums un apliecinājums tam, ka mēs nedrīkstam baidīties nospraust augsts mērķis. Medaļa un divas Hokeja federācijas dāvinātās grāmatas pievienojas muzeja krājumos jau esošajam Latvijas hokeja fanu kreklam. Tie ir eksponāta numuri, kur pēc tam atšifrējās eksponāta anotācijās. Viņi tiek nodēvēti un viņi ir eksponāts numur 4. Daugaviņš laužās uz vārtiem. Mēģinājis saspēlēties. Mēģinājis vārtiem! Vārbīts! Jāuzsver, nevienam no mūsu izlases puišiem nav nācies upurēt savu medaļu vēstures vārdā. Startautiskā hokeja federācija, apbalvojot turnīru labākās komandas, piešķir arī papildus medaļas tieši šādiem mērķiem. No šodienas medaļu apskatām muzeja telpās Brīvības bulvārī 32. Māja beigās gan muzejs beigs darboties šajā adresē, lai atgrieztos vēsturiskajā ēkā Rīgas pilī. Tādēļ medaļa uz laiku noguls krājumos, bet nākotnē tā noteikti atkal būs apskatāma jau Rīgas pilī. Tikmēr mēs varam gatavoties atbalstīt mūsu puišus, lai šī gada čempionātā viņiem izdotos sarūpēt mums vēl labākas emocijas un muzejam jaunus eksponātus. Ģirds Zvirbulis, Ivans Milovs, Latvijas televīzija.